Stropi ar 3 stūrīti. Mēs apliekam riņķī. Un no āķīšu puses mēs paņemam pašu stropi, liekam iekšā, pievelkam un uzāķējam apakaļ uz āķīšu. Sākums ir gatavs. Tad mēs uzmetam pāri jumtam, izmetam zemreliņa, uzmetam, paņemam apakaļ. Jā. Viena puse būs attiecīgi šī. Pievelkam, cik daudz varam, pēc tam pievelkam tāpat vairākas reizes. Tagad visu tinam riņķī. Mēs pa priekšu pietinam vēl pie jumta. Pie jumta reliņa. Tagad apakaļ. Apakaļ mēs satinam bunti vēl kopā ar vienu apgriezienu. Tad mēs esam otrā pusē, kur mums jāizdara tieši tas pats. Tātad es palienu zem jumta reliņa, palienu pāri šitien. Tāpēc patinam pats viņš traucē. Labi, mēs varam vilkt šitien. Un, principā, esam jau... Pasakot, gan pie bagažnieka, gan pie jumta. Tieši mums vajag piespiest viņu klāt. Tad mēs veidojam tāds tā kā cēmisks iedījuma riņķī. Tā mēs esam šitien, bet tagad man vajag šitais ir pārplikams. Un otra pusi tieši tad pat. Mēs paņemam atkal 3 stūrīti. Izliekam cauri, stropi. Tā šitais ir brīdis, kad pašas stikla mašīnas krāpēt, bet tas ir mazunīgi. Šo stropi izliek cauri 3 stūrītim, no āķa puses. Un uzlok apakaļ. Uz āķa. Uz āķa. Šitā tas notiek. Šitā tas notiek. Un tad šitā man jābūt tajā pusē šajā brīdī. Tad es ņemlieku to pusi. Un tad šeit strope aizlok sākumā ciet. Jā. Un tad, kad viņi ciet, izver cauri galu šiem te. Izvelk maksimāli tālu, cik var ar rokām. Un tad sāk račetot. Un tad, kad viss ir saračetots, tad viss vēl ir jāizkustina. Galvenais, jo šī puse vēl ir vaļīga. Ievelk. Padodam uz priekšu. Tad mēs esam šitien, un tad pieračtojam vēl vienreiz. Un vēlreiz to pašu atkārtējam vēl vienreiz līdz, te arī nekustās. Un ar vienu stropi viņš piesēņā. Te jau 100 kg ar dzelzi pie jumta. Un tad pats svarīgākais etaps ir visu pakratīt. Pateikt, tas nekur nepazudīs pa ceļu. Ja tā nepasaka, tad nokrīt.